Vakar Baltijas valstu kopuzņēmums RB Rail paziņoja par jauna finansēšanas līguma parakstīšanu ar Eiropas klimata, infrastruktūras un vides izpildu aģentūru 920 miljonu eiro apmērā. Šis ievērojamais finansējums kopā ar triju Baltijas valstu nacionālo līdzfinansējumu pārsniegs 1,1 miljardu eiro, lai nodrošinātu turpmākos darbus Rail Baltica ātrgaitas dzelzceļa infrastruktūras ieviešanā. Tikmēr diena no dienas arī ziņās vēstām par atceltajiem reģionāliem autobusu reizēm. Šī situācija daudzus cilvēkus atstāja neziņā. Uz interviju šajā rītā esam aicinājuši satiksmes ministru Kasparu Briškenu. Labrīt. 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 Pat arī pieminēto uzreiz arī sāksim. Domāju, ka arī piekritīsiet, ka situācija nav normāla. Ļoti iespējams arī, ka šobrīd, kamēr mēs sēžam šeit, ir kāds iedzīvotājs, kurš sēž autobusu pieturā, gaida un domā, būs vai nebūs tas autobuss, ko darīt. Kā risināt? Jā, tā ir, protams, ļoti sāpīga problēma. Katrs šāds atcelts reiss ir sāpīgs gan tiem iedzīvotājiem, kas tiešā veidā cieš no atceltiem reisiem. Arī man personīgi tā ir viena no lietām, pie kā es esmu ķēries klāt jau no pirmās dienas. Nu, diemžēl nav ātra viegli risinājumi. Mēs redzam, ka arī nu, nepārtraukti mums ir dialogs ar autotransporta direkciju. Mēs esam lūguši un šeit... Es varu paust savu politisku viedokli, bet, diemžēl, es nevaru autotransporta direkcijas vietā lemt par līgumu korekcijām, tā skaitā par jaunajiem līgumiem. Es redzu, ka pat tas jaunais tipveida līgums, kas tagad ir izsludināts, tie īstermiņa līgumi, tur ir saglabājušās visas tās pašas vecās problēmas. Mēs gan esam runājuši ar autotransporta direkcijas vadību, tur esot zināms pārpratums, jo izskatās, ka šajā tikko izsludinātajā jaunajā līgumā tur ir visas šīs pašas problēmas. Atkal ir šī vājā sodu interpretācija, nu, attiecīgi, ka nevar sodīt par katru atcelto reisu. Tur nav iekļauts tas, ko mēs pat Saimā vēl gada sākumā runājām, tas, ka, ja tiek konstatēts jebkāda veida no uzraugošo iestāžu puses, piemēram, konkurences padomes, jebkādas pazīmes par iespējamām karteļu darbībām, aizliegtām vienošanām, tad valstī būtu jābūt iespēja nepārtraukt uzreiz, vienpusējā kārtā laust šādu līgumu. Un šāds punkts arī nav iestrādāts, līdz ar to mēs šobrīd runājam ar autotransporta direkcijas vadību. Man dažbrīd rodās tāda sajūta, ka autotransporta direkcijā ir arī atsevišķas ieinteresētās puses, kas droši vien ir līdzatbildīgas arī pie iepriekšējo līgumu noslēgšanas. Kas ir šīs ieinteresētās puses? Nu, acīm redzot cilvēki, kas ir gatavojuši šos iepriekšējos līgumus, kas iespējams vēlās slēpt pēdas vai izvairīties no atbildības par to, ka valsts šobrīd īpaši attiecībā uz šīm garajām 10 gadu līguma lotēm, nu, ir faktiski nonākusi ļoti sarežģītā situācijā. Kas ir par pamatu šīm aizdomām? Tas, ka mēs saņemam nepārtraukti dažādas pretrunīgas signālus un pretrunīgas rīcības. Tiksim, autotransporta direkcijas valde mums saka vienu, rīcība notiek cita, tad valde atkal skaidro. Nu, teiksim, šobrīd es labi apzinos, ka pagaidu valdei arī ir zinām izaicinājumi uzņēmumā, teiksim, nu, kopumā iegūt kontroli pār visiem procesiem, mēģināt saprast un izšķetināt. Nu, kas tad ir tie iemesli, kāpēc mēs esam nonākuši šādā? Nu, faktiski, tur jau bija konkurss, savi noteikumi. Jā, bet nu, tas, ko es esmu, nu, tas ir mans politiskais viedoklis, ko mēs esam norādījuši vairāk kārt, ir tas, ka jā, ka šajā līgumā ir jābūt stingrākām soda sankcijām šie līgumi. Un te jau mēs redzam, ka, piemēram, šajā jaunajā līgumā neparādās pat minimālas šoferu darba atalgojuma prasības. Mūsu nozarē strādā par šoferiem pārsvarā sirmi vīri, kas visu savu karjeru ir veltījuši šim sabiedriski atbildīgiem darbam. Daži no viņiem strādā no 5 rītā līdz 9 vakarā, un mums ir izveidojusies tāda sistēma, ja nav šādu minimālo prasību, vai ideālā gadījumā ja būtu ģenerāla vienošanās nozarē, tad faktiski sanāk, ka šie negodprātīgie komersanti ir ieinteresēti savas izmaksas taupīt uz šoferu labklājības rēķina. Un vienlaiks, protams, uz pasažieru rēķinu. Nu, tās ir divas sabiedrības grupas, par kurām mums vajadzētu pirmkārt parūpēties šāda veida sistēmā. Nu, tāpēc es, jā, šobrīd turpinam darbu ar autotransporta direkciju, bet es noteikti gaidu tuvākajā laikā ļoti izlēmīgu rīcību. Jūs sakāt, ka, teiksim, tāda īstermiņa risinājuma īsti nav, bet tiešām ilgstošie pasažieri faktiski cieši, un jūs kā ministrs nevarat vēl, nu, teiksim, kulaks galdā un daudz ātrāk kaut kā mēģināt ietekmēt šo procesu.
Nu, es domāju, diezgan stingri ietekmēm. Es noteikti arī rekomendēju autotransporta direkcijai domāt arī par šo rezervas reisu līgumu noslēgšanu. Jā, tas ir dārgs process. Arī, manuprāt, labāk un pareizāk būtu sakārtot šo šoferu labklājības jautājumu, adekvātus atalgojumu un slodzes nosacījumus, lai šoferi atgrieztos nozarē. Jo skaidrs, ka ne katram ir veselība, lai strādātu 16 stundas dienā par faktiski tādu izdzīvošanas algu. Šajā gadījumā īstermiņā, ja mēs nedabūsim šoferus apakaļ nozarē, ja mums saglabāsies šāda negodprātīga rīcība no pārvadātājiem, nu, tad būs ļoti sarežģīti bez šāda, teiksim, rezervas reisa. Ilgākā termiņā, nu, protams, to jau es vairāk kārtīgi politiski esmu arī minējis, ir maksimāli liela pasažiera plūsma jāpārnes uz dzelzceļu, īpaši tad, kad mums būs pieejami jaunie elektrovilcieni. Šeit, protams, ir ļoti svarīgi, lai pašvaldības, un es esmu gatavs ļoti cieši strādāt ar visām pašvaldībām, tai skaitā un īpaši ar tām, kas būtu ieinteresētas, nu tad nodrošināt šo pievedu infrastruktūru, lai mēs cilvēks aizvestu uz dzelzceļa staciju vai nodrošināt stāvparku funkcionalitāti, lai cilvēki var pārsēsties dzelzceļā. Tādējādi paņemot slodzi nost no autopārvadājumiem, kuros ir šīs atcelto reizi problēmas. Bet pagaidām, kad tad cilvēki varētu reāli sākt atkal uzticēties šiem autobusu sarakstiem, ka reāli tas, kas ir norādīts, šajā laikā arī autobuss atbrauks? Cik ilgi būs šāda situācija? Mēs redzam, es jau mēnesi strādāju ar šiem jautājumiem, un joprojām faktiski katru dienu mēs dzirdam 10-11 reisi tiek atcelti. Nu, acīm redzot, autotransporta direkcijai pārāk labi nesokas šobrīd ar līgumu izmaiņām vai vienošanos ar komersantiem par iespējām pārdali. Atsevišķās šajās lotēs ir pārvadātāja apvienība, tad tur potenciāli pastāv iespēja pārdalīt savā starpā. Nu, mēs jau redzam, ka lielākoties vieni un tie paši pārvadātāji atceļ šos reisus, līdz ar to tur ir tās lielās problēmas. Un visticamāk, ka tajā laikā, kad notika konkurss, un es jau nu, ļoti labi apzinos, ka jau tajā laikā tas valstī bija ļoti, ļoti neizdevīgi, tāpēc es norādu šo cilvēku atbildību, kas autotransporta direkcijā ir ar šiem jautājumiem darbojušies. Gan iepriekšējā autotransporta direkcijas vadība, gan atsevišķie speciālisti amatpersonas, kas šos līgumus veidoja, parakstīja un iepirkuma procedūrā noslēdza. Nu, diemžēl šobrīd valsts ir tādā slazda situācijā un vienkārši šīs reizes šeit nav. Jūs sarunas laikā pieminējat arī jaunos pasažieru vilcienus, kad tie sāks kursēt, kad tad tas būs? Šī brīža prognoze. Jā, nu es esmu ar Škodu nu jau divās sarunās ļoti stingri uzstājis uz to, ka Latvijas sabiedrība, kas jau nu, vismaz vien dekādi gaida šos vilcienus, vēlētos sākt ar viņiem pārvietoties jau šogad. Attiecīgi no valsts puses, ņemot vērā visu mūsu intereses, es izdaru pietiekami spēcīgu spiedienu arī uz ražotāju, lai tas notiktu šogad. Ja tas nenotiks šogad, tad tam būtu jābūt vēlākais nākamā gada sākumā, bet es joprojām uzturēšu šo spiedienu. Šeit atkal veidojās tāda duāla situācija. No vienas puses mums ir jāspēj apgūt pēc iespējas vairāk Eiropas Savienības finansējumu, kura termiņš iztek šī gada beigās. Un tur, protams, es būtu gatavs, nezinu, pāris nedēļu nobīdēm eksploatācijas uzsākšanā, ja tas nozīmētu, ka mēs varētu apgūt vairāk Eiropas Savienības finansējumu. Jo citādi šo finansējumu varbūt atradīsim veidu, kā viņu pārdalīt. Tur mēs strādājam kopā ar Finanšu ministriju, bet katrā ziņā Latvijai tas būtu liels ieguvums, ja mēs pēc iespējas vairāk no tās naudas, kas mums ir pieejama šajā iepriekšējā finanšu perspektīvā, spējam apgūt. Pat ja mums tas maksā, teiksim, viena mēneša nobīdi eksploatācijas uzsākšanā. Bet kur ir tā aizķeršanās, kāpēc mēs vēl nebraucam ar tiem vilcieniem, jo skaidrs, ka čupiņa jau pie mums ir, ne visi, bet daļa ir no šiem vilcieniem. Jā, pie mums jau šobrīd ir 17 sastāvi, tuvākajā laikā būs 18 sastāvi. Nu, te ir jāskatās arī tā vēsturiskā situācija. Savulaik bija domāts, ka šie vilcieni Latvijā tiks piegādāti pa sauzem, caur Baltkrieviju. Tad, protams, Krievijas pilna mēroga agresijas rezultātā Ukrainā šis piegādes koridors tiks slēgts. Jā, bet kādēļ mēs nebraucam ar tiem, kas jau pie mums ir? Nu, tas tomēr nav tik vienkāršs process. Viņi ir sākumā jāatved, viņi ir jāsakomplektē, ir sertifikācijas process, ir, teiksim, visu arī šo 23 vilcienu, kas ir Eiropas līdzfinansējums. Pieņemšanu. Tad kopumā 32. Nu, attiecīgi, tas sertifikācijas process šobrīd notiek. Arī dzelzceļa tehniskā inspekcija strādā ļoti čakli un faktiski neskatoties uz darbu laiku, lai pēc iespējas ātrāk šo nosertificētu, lai līdz gada beigām šādi ierobežojumi nebūtu. Bet šeit ir jābalansē atkal eksploatācija, nodošanas eksploatācijā ātrums,
Eiropas fonda atgūšana un vienlaiks, protams, kvalitāte. Jo katrs vilciens, ko mēs saņemam, speciālistiem viņš ir jāpārbauda, lai tur nav nekāda defekta, lai viņi tiktu novērsti. Un paralēli, protams, notiek šis sertifikācijas Jā. Periods. Nākamais Latvijas iedzīvotājs sapnis Rail Baltica projekts. Protams, esat izteicies, ka būvniecības procesa projektā redzams progress tiešām visā Baltijā. Bet kāda šobrīd ir situācija gan ar aizkavēšanās termiņiem, arī ar sadārdzinājumu projektā? Jā, jebkurā gadījumā mēs redzam, ka šis investīcija apjoma, no nepieciešamās investīcijas kopapjoms ir pieaudzis. Mēs šobrīd, šobrīd starptautiskais kopuzņēmums vērtē jauno šo iegūmu izmaksu analīzi. Tā skaitā scenārijus, kā lai līdz 2030. Gadam nodrošinātu funkcionālu savienojumu starp Tallinu un Polijas robežu, tā skaitā ievērojot ar Latvijas trases galvenās intereses pie kopējo finansējuma apjoma, ko mēs visi varam atļauties, tā skaitā kopā ar mūsu Eiropas Savienības partneriem. Izmaksas noteikti ir pieaugušas. Šeit ļoti svarīgs faktors ir tas, ka sākotnējie skiču projekti, izmantoja krietni pazeminātas prognozes. Jo faktiski jau tajā laikā tam kopējam investīciju aplēses lielumam vajadzēja būt vismaz ar divreiz lielākam. Tāpēc šobrīd skaits, kad uz tādas pazeminātas bāzes fona, tas kopējais pieaugums izskatās diezgan liels. Un skaits, ka šeit mums ir arī ar Baltijas kolēģiem. Es šo piekdienu arī satikšu abus savus Baltijas rīta. Satikšu savus Baltijas kolēģus, runāsim arī par to, kā ciešāk sadarboties. Es noteikti redzētu spēcīgāku lomu starptautiskajiem kopuzņēmumam, tai skaitā projekta uzraudzīšanā, lai nodrošinātu to, ka mēs labāk varam plānot, tai skaitā finanšu vajadzības, lai mēs varam uzraudzīt, lai būvniecības procesā nav drošības pārkāpumi, lai šī infrastruktūra veidojās savstarpēji savietojam, lai nav tā, ka katra valsts faktiski aizvelk to deķi savu pusi. Nav tas trūkstošais punkts šajā gadījumā, protams, jo nebūtu, protams, labs stāvs mūsu valstī. Daudz, kas no mums ir atkarīgs. Jā, par autoceļiem vēl arī vēlamies runāt un par tiltiem konkrētām tilts pār Salacu. Esat sacījis, ka jauns tilts pār Salacu jāuzbūvē divu gadu laikā. Kā šīs darbs tiks koordinēts, lai tiešām šīs darbs arī notikt reālā virzībā? Jā, šeit es piekrītu Limbažu novada domas priekšsēdētājam Strauberga kungam, ka šis plāns ir ambiciozs. Teiksim, ja mēs līdz 25. Gada beigām varam šo tildu uzbūvēt, viņš faktiski jāuzbūvē no jauna. Turpat blakus, bet no jauna, jo esošais tilts nav rekonstruējams. Šobrīd jau ir izstrādāts būvprojekts. Tas jau ir viens svarīgs solis uz priekšu, jo parasti būvprojekts arī aizņem diezgan lielu laiku. Valsts šobrīd ir pieteikusies tā saucamajā Eiropas Savienības militārās mobilitātes finansējuma konkursā. Kur iespējams līdz pat 50% finansējuma saņemsim no Eiropas. Bet kas šeit ir svarīgi? Mēs nevaram vienkārši salikt rokas un gaidīt līdz janvārim, varbūt līdz nākamā gada pavasarim, kad mums šī nauda būs pieejama. Šis ir tik kritisks infrastruktūras objekts, gan no Via Baltica savienojuma viedokļa, gan no mūsu drošības viedokļa. Šis ir kritisks pudeles kakls svarīgākajā Baltijas autoceļa koridorā. Līdz ar to ir jāmeklē arī iespējas plānam B, gadījumā, ja mēs šo finansējumu neseņemam, kādas ir alternatīvas? Tā ir skaitā no valsts budžeta puses. Tad jūs esat gatavs meklēt šo plānu un šo virzību un šo sapratni, kā to realizēt divu gadu laikā jau šobrīd? Tam plānam noteikti ir jābūt, bet kas ir svarīgi, un to mēs esam aicinājuši arī visas iesaistītās puses, gan domi, gan Latvijas valsts ceļus, arī no satiksmes ministrijas atbalstīt, ka konkursam ir jāsākās jau tagad. Šobrīd ir jāgatavo tehniskā specifikācija, lai mēs varētu pēc iespējas ātrāk izsludināt konkursu uz būvdarbiem. Nevis gaidīt, kad mums būs Eiropas finansējums, bet darīt to tagad, lai iespējams jau līdz gada beigām šis konkurss ir izsludināts. Un tad jau, protams, pēc iespējas ātrāk slēgt līgumu, lai divos gados šo tiltu uzbūvētu. Ja Limbažu pašvaldība jūt, ka viņi ar šādu uzdevumu tik ambiciozos termiņos nevarēs tikt galā, mēs esam gatavi apsvērt arī iespēju pārņemt šo tiltu valsts īpašumā un attiecīgi tad uzdot Latvijas valsts ceļiem ar viņu, teiksim, tādu ilgadēju ekspertīzi šo procesu organizēt un izdarīt to maksimāli ātrā termiņā. Un vēl izskaņā mums ir jautājums arī par jau iepriekš publiski izskanējušo strīdu starp CSDD un kādu privātu kompāniju, kas CSDD piegādāja licences, lai nodrošinātu fotoradaru darbību. Iepriekš šīs licences bija nepieciešams, šobrīd cenāka strādā bez tām, netiek tās iepirktas. Tas ir normāli, tā tam jābūt? Kā cilvēkam, kas nācis no biznesa vides, man nepatīk neefektīvi starpnieki. Un šajā gadījumā atkal jāskatās pagātnē, kādā veidā ir noslēgti šādi interesanti līgumi, kuros ir starpnieki, kas šādā veidā, zināmā veidā, šantažē līgumu slēdzēju. Ar CSDD vadības esmu runājis, tās problēmas ir novēršams. Arī šeit no šīs starpnieka puses ir vairāk tādi šantāžas elementi. Cerams, ka tas nekādā veidā netraucēs. Bet licences darbības. Strādāt.
teiksim, fotoradariem tas ir pamatot, tur nav pretiesiskas darbības. Pretiesiskas darbības no CSDD puses? Jā. Vai? Nu, man CSDD vadība signalizē, ka nē, ka šī ir, protams, vienpusēja šī attiecīgi starpnieka interpretācija. Akal, es neiejaukšos divu kapitālu sabiedrību savstarpējās juridiskajās attiecībās, bet tas, ko es esmu dzirdējis no CSDD vadības, ka nē, ka tā ir interpretācija, kam CSDD nepiekrīt. Man svarīgākais ir, lai fotoradari darbotos. Man ir svarīgi, protams, redzēt, tas gan nav saistībā ar šo konkrēto līgumu, bet lai Latvijā būtu pēc iespējas vairāk vidējā ātruma radaru, lai viņus pēc iespējas aktīvāk ieviestu. Un tā galvenā mantra, un es vēlos arī, lai sabiedrībā mums tas ieiet, nu kā tāda kultūras sastāvdaļa. Ja mēs varam kustības ātrumu Latvijā samazināt par 2 km/h, mēs varam izglābt 20 dzīvības. Tas ir jautājums ļoti par satiksmes drošību, protams, mūsu valstī. Paldies par sarunu, daudz dažādas tēmas izrunājām, vēl daži palika. Par to nākamreiz. Paldies par sarunu. Paldies.